noslēgusies spēle starp hokeja klubu Zemgalelu un viesiem no Daugavpils hokeja klubu Dinaburgu. Pēc spēles intervijas aicinājis pēdējo divu savstarpējo maču pamanāko spēlētāju Gats Sprūktu. Pagājušā nedēļa izcēlās ar hat-triku un arī atkārtot sniegumu šajā mačā. Gats pastāstī, kā tev divos mačos pēc kārtas izdevies tik rezultīvs sniegums? Es pat nezinu, godīgi sakot. Es pat neatceros, ka man pēdējā reizi būtu tādi hat-triks uz iemes. Nezinu, kaut kā vienlēna komanda varbūt, es nezinu, godīgi sakot. Īstajā vietā, īstajā laikā komandas biedri palīdzēja ar piespēli un tādā ziņā. Es nezinu, ko lai saku. Lai arī redzējām, spēles sākums gan izdevies izrīties vadībā ar trīs vārtu pārsvaru, bet otrajā periodā likāt padarzot gan trenerim, gan halē sanākušajiem līdzatējiem. Izdevās hokeja klubam Dinaburga izlīdzināt rezultātu. Kas tur vairāk bija pie vainas? Jā, es domāju, varbūt tas, ka mēs ātri sametām tos savus trīs golus un mazliet sākām jau pašpārliecināt arī spēlēt. Sākām varbūt to ripu pārturēt aizsardzības zonā un paši savu radījām problēmas, bet labi, ka Daņils Dolguškins iemeta svarīgu golu, tā, manuprāt, kas mums uz ģērbtēm iedeva tādu mazo enerģiju, tādu pārliecību, atkal ticību sev un pēc tam jau trešajā periodā viss sanāca, kā gribējās. Lai arī tev šajā mačā gūt 6 punktu, redzējām, nemaz tik daudz neatplika arī tavs maiņas bija šodien Julians Misis, vai tas varētu būt skaidrojums ar dizaina izmaiņam, jo redzējām spēlē aizlīja vecā prototipa C7 ķiverei, tā ir taisnība, ka viņš no Sanda Ozoliņa to ir iegūs. Nevis no Sanda, bet no Jelgavas leģendas Andra Leita, un mēs jau smējamies, ka viņam visu sezonu tagad vajadzēs spēlēt piespēles tādas deva man, ka bauda pašam mest un grēks ar neiemest no tādām piespēlēm. Tādā ziņā mēs smējamies. Ķiveri iedeva viņam to pieredzi, tu var redzēt uzreiz tās piespēles precīzi.